Tur nokļūst tikai labākie un vērtīgākie projekti. Tā par saviem panākumiem prestižajā festivālā un konkursā Event Awards, kas notika Francijā Cannes, saka Skudras metropoles vadītāja Gundega Skudriņa. Atzinību guvuši divi viņas komandas projekti. Viens no tiem – pērn augustā radītā dabas galerija. Pasaulē unikāls koncepta projekts, kas aizved skatītāju uz nomaļu vietu Kuldīgas novada Rendas pagasta mežos. Vairāk stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Kad esam izlīkumojuši pa maziem ainaviskiem Rendas pagasta priežu sila celiņiem, skatam paveras gulbis. Tas ir meža ieskauts ezers, bet tam līdzās 2,6 hektāros izveidota dabas galerija. Šobrīd vēl nekas neliecina, ka galerija ir abūrusi daudzus Latvijā un pasaulē, jo te vēl viss tikai pamazām tiek modināts no ieziemošanas un ar jaunu spāru atsāksies 1. Jūnijā. Dabas galerija arī ir čempions, nu jau kāds 8 balvas sapelnījis, un tas lepnums ir, kad Latvijā viņš saņēma decembra mēnesī kā inovatīvākais un jaunākais eksporta projekts turismā Latvijā. Tas mums bija tāds milzīgs pagodinājums, mēs to ļoti novērtējam, jo vienmēr uzskatām, ka strādājam vispirms savējiem un tad pārējiem. Ļoti liela plānošana, pirmkārt jau ar visām atļaujām, būvaldēm, vidas dienestiem, cilvēku resursi, nauda, protams, finansiālais kaut kāds. Domājam par materiāliem, ko mēs izmantojam, kā tas iekļaujās vidē. Kā tas ir attīst arī vietējo kaut kādu reģionu. Konceptu dabas galerija īstenojas apvienības Skudras metropola un dizaina risinājuma uzņēmums Don't Panic. Tā ir viena daļa no projekta nepieradinātās naktsmītnes. Galerijā esošais namiņš ir unikāls dizaina objekts. Tas rotē 360 grādos, ļaujot saredzēt, sajust, sadzirdēt dabu. Meža takā ir 8 audiāli stāsti, kuros zinātniski fakti apvienoti ar poētiskiem tekstiem. Te ir dabas instalācijas un no koka skan dzēja. Koncepts radīts kopā ar māksliniekiem, aktieriem, komponistu, pavāriem un dizaineriem. Tas viss pārsteidzis arī Francijas pilsētā Cannes notiekošā prestižā konkursa Event Awards 2023 žūriju un skatītājus. Tas, ka mēs pat tai trīniekā tikām un saņemam to bronzu starp kultūras notikumiem, visiem sporta notikumiem un izklaides, tas bija kaut kāds vienkārši brīnums. Vērtē ne tikai žūrija, tas ir vienīgais konkurss, kur vērtē arī skatītāju zālē. Un iedomājieties, ja tur ir 80% francūži, skaidrs, ka viņi balso vairāk vai mazāk par savējiem darbiem. Tās bija tāda skaista zvaigžu stunda, kad mēs to Latvijas gabaliņu meža varējām iznest uz Cannu paklāju. Tad ir tāds aizkustinājums liels, asariņas pat birst. Otrs šīs komandas projekts, kurš ieguva sudraba apbalvojumu citā kategorijā, bija veidots sadarbībā ar zīmolu Boss. Gundega Skudriņa atzīst, ka nu jau ar saviem darbiem pasaulē kļuvuši atpazīstami un nereti tiek saukti par Crazy Latvians, jeb trakajiem latviešiem. Latvija ir milzīgs potenciāls. Ārvalstīs un lielvalsts viņi to ļoti novērtē. To, ka mums ir šī neskartā daba, forši inovatīvi projekti, kreatīvas idejas cilvēki, mums ir gastronomija vienkārši lieliska, jā, viss mums ir tik dabīgs, ka mēs tā kā principā laimes zeme. Tikai bišķi vairāk finanses vajadzētu un ekonomika lielāku. Viss pārējais mums ir vienkārši šitā. Ieva Benefelde, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.